Re, viss ēters ir te! Teju vai katru dienu sociālajos tīklos sabiedrība tiek informēta, ka atkal bez vēsts ir pazudis cilvēks. Facebookā nepārtraukti iespējams lasīt šādas ziņas. Nu, ir tāda lieta, jā. Kāpēc es nezinu? Droši vien medicīniskiem eksperimentiem, kaut kas ar orgāniem saistīts. Man galva neiet vispār, kā cilvēks aizgāja uz darbu un pazūd. Arī astrologi sarosījušies un pēta zvaigžņu un planētu stāvokļus, vai tik nav kas nelabs redzams, ja jaureiz cilvēki masveidā pazūd kā bez pēdām? Jā, tiešām ir cilvēku astroloģiskajās kartēs tādas kombinācijas, tādas stāvokļi, kas norāda, ka, nu, ka dažam no mums varbūt ir vairāk kaut kādas riska situācijas varbūt dzīvē, ka ir, nu, ka varbūt ir jābūt uzmanīgākam, nevajag riskēt ar kādām ekstrēmām lietām, ja varbūt nevajag īpaši iesaistīties konfliktos. Protams, ir arī tāds moments kā pilnmēnesi ietekmes, tas nav mīts. Mēdz būt tā, ka uz pilnmēnesi atsevišķiem cilvēkiem sāsnās emocijas, un tad viņi sadara dažādas sliktas lietas. Bet vai arī tie, kas dienā brīvprātīgi dodas meklēt pazudušos, novērojuši īpašas zīmes, kas signalizē, šajā laikā pazūd vairāk cilvēku kā citkārt? Zvaigžņu stāvoklis, finanses stāvoklis, ģimenes attiecības. Pēdējā laikā ir diezgan, es uzskatu aktuāli, diezgan tāda, ka jauni cilvēki neredz izeju savai dzīvei un vienkārši padara sev galu. Tas ir bēdīgāk daudz. Arī policija apstiprina, ka cilvēku pazušanas iemesli ir ļoti dažādi. Cilvēks, kuri pazūd bez vēsts, mirušo skaits, kas ir šādā veidā tātad pazuduši un pēc tam atrasti gājuši bojā kādos nelaimes gadījumos, viņš ir ļoti, ļoti mazs patiesībā. Tā ir varbūt desmitā daļa vai pat mazāk. Un vēl krietni mazāku daļu no šiem cilvēkiem veido tie, kas ir cietuši no kādiem noziedzīgiem nodarījumiem. Tātad pārsvarā tie ir nelaimes gadījumi, ja cilvēki iet bojā, piemēram, noslīkst, ja, vai kaut kur cilvēkam ir palicis slikti mežā, ja tas ir vecāka gada gājuma cilvēks, ja, un cilvēks nomirst. Bet lielākajā daļā gadījumu cilvēki tiek atrasti. Diezgan bieži policija to arī konstatē, ka patiešām cilvēks ir nolēmis, piemēram, doties uz ārzemēm un nav vēlējies, lai viņi tuvinieki par to uzzina. Ir cilvēki, kuri kaut nakts vidū dosies palīgā meklēt pazudušo, bet ir tādi, kas dirn siltā istabā un sociālajos tīklos maisa visu gaisu un sniedz sagrozītu informāciju. Ir lietās, kad palīdz, tādā ziņā, ja vajag palīdzību, mēs prasam pēc palīdzības, tad ir ļoti operatīvi tiek izziņots un mums nāk tā palīdzība. Traucē, varbūt tādā ziņā ir tādi cilvēki, kuri sēžot mājās, negribot neko darīt, negribot nākt mums palīgā, raksta visu kaut ko un saka, dariet šitā, dariet tā, nu tie divāna palīdzētāji, kuri tie drīzāk vairāk traucē nekā palīdz. Katra informācija, ko policija saņem šādos gadījumos, var palīdzēt, tad noskaidrot, kur cilvēks atrodas. Ja? Nu, tajā pašā laikā ir, protams, arī situācijas, kad ir aizdomas, ka iespējams ir noticis kāds noziedzīgs nodarījums, vai ka cilvēks ir, teiksim, devies prom pats apzināti, jo, teiksim, viņš patiesībā ir izdarījis kādu noziegumu, par ko viņš zina, bet iespējams viņa tuvinieki nezina. Nu, šādos gadījumos, protams, policijai citreiz būtu labāk, ja šāda informācija publiski vēl neparādītos. Kā tad ir patiesībā, vai cilvēki tik tiešām pazūd vairāk nekā pirms 5-10 gadiem? Mēs jau ar šo lietu nodarbojamies jau 7 gadus, un ir tā, ka vidēji, nu, 800 līdz 1000 pazudušie gadā ir, un tā statistika apmēram vienāda. Valsts policijas statistika, principā jau par pēdējiem 10 gadiem liecina, ka cilvēku pazušanas jomā situācija kopumā nemainās. Ja kāds radinieks paziņa tik tiešām pazūd, policijai jāziņo nekavējoties. Tas ir mīts, ka jānogaida viena vai trīs dienas pirms vērsties pēc palīdzības. Pirms dalīties ar ziņu, ka pazudis kārtējais cilvēks, vajadzētu pārliecināties par informācijas patiesumu.